Re, viss ēters ir te! Patiesības mirklis, tā tēlnieki saka par brīdi, kad 1150 grādu karstā bronza ilīst formās, lai vēlāk atkal izņemta no tām taptu par skulptūru. Šodēļ šīs ugunskristības piedzīvoja ilgi lolots, bet vēl nepabeigts projekts – taktīlais brīvības piemineklis. Šis pieminekļa miniatūrais modelis tā varenību ļaus sajust tiem, kas ir neredzīgi. Turpin Aija Kīnca. Tēlnieku Ivara Miķelsona un Kārļa Alaiņa rokās ir verdoša bronza. Tepat Pārdaugavā darbnīcā tagad tiek atliec pats piemineklis. Neko neredz. Vasku sagatavošana, gan formu sagatavošana šodien ir beidzies. Un būs tas patiesības mirklis, ka formas tiks pielietas ar bronzu un notiks pieminekļa atliešana. Bronzas liešana ir dažu sekunžu jautājums, bet pirms tam bija mēnešiem ilgs darbs. Pēc tam sekos vēl viens mēnesis ar diezgan smagu, grūtu darbu. Tas viss būs pēc tam jāpiestrādā, jāapstrādā, jāsamontē, jānopatinē, jāuzstāda. Tā cilvēciskojās tāda liela, monumentāla, nopietna parādība. Viņa pirmkārt ir, kā saka, pirmā mērķa auditorija ir neredzīgie. Es domāju, vienkārši arī bērni cilvēkiem tas būs tāds svaigs skata punkts, kad var tā kā no putna lidojuma paskatīties uz tādu pierastu lietu. Brīvības simbola proporcijas ir 1:50. Mērķis – ļaut Kārļa Zāles radītās tēlu grupas sajust un sataustīt tiem, kuri neredz. Taču joprojām nav saziedota visa nepieciešamā naudas summa, lai projektu pabeigtu. Gribētos labāk to naudas pusi, bet es arī saprotu. Šo situāciju, es saprotu, ka ir Ukraina, es saprotu to, ka mums pašiem ziema nāk un viss, un tādēļ es vienalga lūgtu, jebkuru cilvēku, kurš var vienalga 5 vai 10 eiro noziedot, jo mēs esam tik tālu tikuši jau. Brīvības pieminekli nevar ieraudzīt vismaz 10 000 Latvijas iedzīvotāju. Viņi ir neredzīgi. Tādēļ blakus piemineklim tiks novietots ar rokām aptaustāms bronzas atlējums un informācija Braila rakstā. Aija Kīnca, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.